skatītājiem ļoti skatāma spēle. Apsveicu kurš ar uzvaru. Kopumā ņemot uzreiz var pateikt droši vien, ka mūsdienu florbolā uzvarēt spēli ar diviem iemestiem vārtiem ir ļoti grūti, praktiski neiespējami. Tāpēc, ja tā sīkāk ņemam pa trešdaļām, pirmajā trešdaļā pārāk dziļi bijām iesēdušies aizsardzībā, kaut gan spēles plānā tas nebija tā atrunāts. Līdz ar to ļāvām kurš komandai ļoti daudz kontrolēt bumbu un gribot negribot tie momenti veidojās. Otrajā trešdaļā sākām spēlēt jau nedaudz aktīvāk, it sevišķi priekšējais spēlētājs, kas mums bija. Līdz ar to jau neļāvām viņiem tik vienkārši tos uzbrukumus veidot, un arī jau pašiem sākās rasties tās izdevības. Trešajā trešdaļā jau, protams, pie nelabvēlīga rezultāta, gribot, negribot, jau tā spēle mums no mūsu puses bija jāsāk veidot jau arvien aktīvāk. Tur arī, kā saka, gribot, negribot, kuršiem jau tie momenti paši arī sāk veidoties jau. Tā kā, beigās aizķērāmies tajā spēlē, bet, diemžēl, nepavilkām. Rezultāts kāds bija tāds viņš ir. Sliktākā spēle šo sezonu, viennozīmīgi, jo, ja mēs varam runāt varbūt par to, ka ir 3 punkti kabatā un ir izcīnīta uzvara, tad noteikti pēc parādītā snieguma šī noteikti bija sliktākā spēle šo sezonu. Mājās ar viennozīmīgi. Noteikti pie mums bija atbraukusi komanda, kas nebija vēl izcīnījis nevienu uzvaru, un tas laikam spēlētājiem jau kopš iesildīšanās laika un jau no spēles pirmajām minūtēm sēdēja galvā, kad iespējams mēs kaut kādā veidā tāpat izcīnīsim 3 punktus bez tādas maksimālas atdeves. Un, tā spēle bija ar ļoti lielu bumbas kontroli, ko mēs arī uztvērām, kas ir vajadzīga. Bet tajā pašā laikā nesanāca ātra spēle pirmkārt un nesanāca realizēt arī momentus. Tā kā es domāju, ka tāpēc arī visas spēles gaitā mēs pietiekam mocījāmies un tajā rezultātā nekur tālu prom arī neaizgājām. Varētu teikt, ka trešajā trešdaļā jūs apzināti jau gājāt uz tādu atklātāku spēli? Jā, protams. Jo, šādā situācijā jau citu variantu tev nav. Tev jāiet aktīvi spēlēt priekšējiem. Ja tās zonas kaut kādā brīdī nenozadz, gribot, negribot, tev rodās sauruma aizsardzībā. Vai varam teikt, ka šodien zaudējumi izšķīr pāris nianses? Varbūt, kad es tā negribētu teikt, bet man no malas arī kolēģi teica, ka jā, ka pāris nianses varbūt izšķīr. Sīkāk varbūt nekomentēšu, bet varbūt. Kopumā kā jūs vērtējat, ar kādu atzīmi savus vienības sniegumus? Varbūt atzīmi tā neliktu, bet ar labi noteikti, ka es teiktu. To es arī pēc spēles jau pateicu puišiem, ka cīņa viņi bija visas spēles garumā. Protams, ka, lai gūtu vārtus, tā ir spēlētāja individuālā meistarība. Kāda viņa mums uz doto brīdi ir, tāda viņa ir. Šodien pat mēģinājām tā salikt tās maiņas tā, lai vismaz viena mums sanāk tāda trieciena maiņa, bet diemžēl arī viņi pa lielam. Neko nespēja izdarīt. Pārējās divas maiņas, pagaidām es domāju, ka pat viņu tas varbūt spēles līmenis vēl īpaši pat neatbilst tam virslīgas līmenim, bet kāda mums tie spēlētāji tāda mums ir. Mums nav par ko žēloties. Tā ir mūsu izvēle un tā mēs spēlējam. Punkti pagaidām tabulā nav, vai tu vēl var teikt, ka komanda progresē? Es domāju, ka progresē. Agri vai vēl tiem punktiem būs jānāk, jo treniņu procesi notiekās. Tiem jaunajiem puišiem šobrīd ir dota milzīga iespēja sev pierādīt. Un es domāju, gribot, negribot, viņiem ar katru spēli ir jāprogresē, jo šādās saspringtās spēlēs, cevišķi jau varbūt tā kā šodien tā spēle bija tādās spēles galotnēs. Jebkurā gadījumā viņi uzņem to pieredzi un tam progresam ir jābūt. Tur nav variantu. Kas bija tas sliktākais, kas komandu šodien notika? Aizsardzība jau ir tā ielaiz divi vārti, jau nav daudz? Nav daudz, jā, bet tur arī bija ļoti daudz tādas pretenzijas pret spēlētājiem. Un tāpēc mēs arī uz trešo trešdaļu pārgājām ar divām maiņām, ar
tiem virknējumiem un tiem spēlētājiem, kas varbūt spēles gaitā parādīt mazliet labāku sniegumu nekā tie, kas tika apsēdināti malā, lai gan arī tur varēja pāris spēlētājs nolikt uz pārdomām. Un, jo nu, tiešām ielaist divu vārti, jā, bet tajā pašā laikā arī tā enerģija, ko mēs prasījām no spēlētājiem, lai spēlēt savā ziņā arī augstu, agresīvi un, kā saka, tādu laicīgu presingu taisīt, bija ļoti daudz paviršību un, un tas mijās arī ar situācijām, ko mēs uzbrukuma zonā nespējām realizēt un nespējām atrast pareizās pozīcijas. Diezgan pasīvi kustējāmies un jā, līdz ar to tās bija ar tās galvenās lietas, kas mums neizdevās. Nu, un papildus tam, ja ar tādu bumbas kontroli un spēles pāris ar to kaut kas neizdodās, tad arī tur nevajadzīgi noraidījumi parādās un kaut kādas psiholoģiskas rakstura problēmas, kur dabunam noraidījumus un ļaujam Bauskai atgriezties spēlē. Ja? Nu, tas tādas lietas arī noteikti nav pieļaujums. Trešajā trešdaļā malā pēc maiņu virknējumu izmaiņām tika nosēdināt malā ne tie vājākie ikdienas spēlētāji, bet vien no komandas līderiem. Tiešām bija tā, kad nebijāt apmierināts ar šiem spēlētājiem. Tāpēc jau katram spēlētājam ir tā līkne, cik augstu viņš spēlē, un tā līkne varbūt tiem dažiem spēlētājiem bija pakritusies tik zemu, ja, kad varbūt, protams, tur salīdzinājumā ar kādu cita līmeņa spēlētāju tā līkne joprojām bija varbūt augstāk par viņiem, ja, bet nu, gribējās, lai tie džeki arī varbūt mazliet saprot, un kad mēs uz viņiem liekam daudz lielākas cerības, un nepietiek ar to, kad mēs atrodamies laukumā, mēs gribam redzēt no viņiem tiešām to līdera spēli, un tas arī ir tas, kāpēc mēs varbūt nolikām viņus malā, un lai viņi mazliet padomā par tām lietām, jo bez viņiem mēs nevaram. Bet ja viņi spēlē ne no visas sirds un ar pilnu atdevu, tad mēs esam vairāk zaudētāji nekā ieguvēji. Un varbūt tādā spēlē noliekot viņus malā, kur mēs varbūt jūtamies pārliecināt par rezultātu, ilgtermiņā varbūt tas mums palīdzēs, jo tāpatās mums stāv priekšā divas tādas spēles ar ļoti tādām agresīvām un ar atdevu labām komandām kā Talsu un Irlavu. Un es domāju, ka varbūt tieši šis bija tas brīdis, lai spēlētāji pārdomā savu sniegumu laukumā un iznāk varbūt tajās spēlēs kā tiešām līderkomandas un dod mums to rezultātu, kas mums ir vajadzīgs.